Diez kā būtu, ja Tanos nosistu knipsu tieši tajā pašā brīdī, kad Jurkas brālis palaistu gāzi? Tāds notikums radītu neatgriezeniskas izmaiņas visā visumā. Kādas? Lūk, daži pieņēmumi. Pirmais, Uldānam būtu īsta mati. Otrais, es būtu pabeidzis KTV video. Trešais un galvenokārt rastos mīlestāsts, kas liktu raudāt mums visiem. Pirmais apskatāmais eksemplārs. Šajā realitātē nekas nebūtu mainījies. Viņš joprojām būtu pielicis savas bikses. Viņš joprojām zaudētu visu savas sievas. Man ir bijis, ka beigās gudēgi piepisniem par sokumai nomirst, bet es ar situāciju iziet tā un nepis par koku. Es savu sievu nepacars roku, nekad. Kā arī nekas neizdosies ar vietējiem ciema troļiem. Un viņš stipri mainītu savu orientāciju. Un cilvēks, ar ko viņš ir kopā, ir neviens cits kā? Neviens cits kā? Padomājam. Juris. Šajā realitātē viņš joprojām būtu izcils NHL spēlētājs. Vot nahuja! Tas ir jādara! Joprojām vienīgā interesantā lieta par viņu būtu viņa vēmekļi. Kā arī viņam sāktu nepatīkt meitenes. Ko tu man pisiekšā Lindas dzīvē? Kas notiek, kad sabiedrība vienlīdzīgi apsmeja divus cilvēkus? Kas notiek, kad šie cilvēki satiekas? Un redz, cik daudz kopīga viņiem abiem ir. Tieši tā, rodas mīlestība. Īsāk pastāstīt, kā viņa mīlestība sākās, es nespēšu pateikt jums. Bet ņemiet vērā šos pāris klipus un ļaujiet vaļu fantāzijai. Iet šodien tev, kā strādājās? Hujova, jo tu nesuka. Kaitā dzīvē stāv un... Kaitā visā dzīvē stāv tavs vienācienies ciklops un tam līdzīgi? O, es esmu player of games. Man patika kāds pimpdirsiebas! Pēc kā būtu, es pajautātu, tev patīk Džekiem vieniem pimpiem vai maziem pimpiem? Viņi viens otram veltīja dziesmas. Un viņa mīlestība bija tik skaista, ka Jurka bija gatava sadot savu pēdējo eļļas lāsi priekš Kristapa virtuves vlogiem. Andi, vai nu būs eļļa, vai iedzi uz veikalu, par to nav? Es nezinu, ko ir? Andi, nu kā? Čis man pēc tev sūdēju citu bļautīties? Bet kā jau tas bieži notiek ar tik skaistiem stāstiem? Viņa mīlestība pārtapa traģēdijā. Un viņa attiecībās iestājās krīze. Ok, te pēc zvaniem. Te pēc baniem prasās čatā, ok? Pēc! Tu daunis sēci! Tu daunis sēci vai kas? Vai kā saka, brēļ, nomet mani? Man viss baku vēl. Te mana. Tu zaibau jau! Viņi, protams, centās visu glābt. Pepti, tu vari izrunāt savu... I...
Ir grūti. Davai, paski, kas tā nepatīk? Ik vakaru, pirms gulotiešanu, es visu laiku domāju par tevīm. Bet, diemžēl, bija jau par vēlu. Laimīgs? Dzīju pulvu grīdu, ogas pavasī. Un kā jau katra drāma YouTube, tā beidzas ar video un reakciju uz to video. Tam, Jurim Skalni, va tam jāi pie logopēda, nevis man! Un tā jau ir dzīve. Visam skaistajam kādreiz ir jābeidzas. Uz redzēšanos video ir beigts un jūs to varēsiet atrast, meklējot. Ja jūs atrodat šo video, spiediet daudz laikus. Tie, kas uzspiedīs laikus, par tiem es fanošu. Ja jūs ieliekat video, tad es spiedīšu arī laikus uz redzēšanos. Jau līdzi! Līdzi!